atvieglot uzturēšanos sabiedriskās vietās vecākiem ar maziem bērniem, daudzās sabiedriskās vietās ir ierīkotas bērnu pārtinamās istabas, kurās ir speciāls galds mazuļu pārtīšanai. Sēdi, apgulies tev bišķiņ, labi? Apgulies, ja? Jā. Tā, paņemam salu pītis, ja? Diemžēl uz ielām un sabiedriskās vietās vecākiem jāsastopas ar daudziem grūti pārvaramiem šķēršļiem. Pārvietošanos ar ratiņiem pa pilsētas uztver tagad tādu izaicinājumu, man liekas. Pirmās reizes, kad es braucu autobusā, man likās, ka es baigā varonu, ka es tur tikus iekšā, bet ka pa lielam cilvēki arī necenšās palīdzēt neviens un tā kā jātiek pašam galā. Un tās ielas, man liekas, tāpat tās, kā mēs bojājam savas mašīnas Rīgas un, nezinu, Latvijas ielās, vai ne? Tieši tāpat tās es bojāju un citi tēti un mammas bojā savas ratiņas vienkārši par šitām ielām. Jo, tās uzbrauktavas, nobrauktavas, tas ir brīnišķīgi, bet viņas arī nekad nesakļaujās īsti ar zemi, ja viņas ir. Un pakāpieni, pat tādā valstiskā iestādē kā pasts, es nevaru vispār iekļūt iekšā, piemēram, savā rajonā, tāpēc, ka tur tikai pus centimetru pietrūkst, lai ratu vispār iebraukt iekšā, nevis nerunājot par 12 pakāpieniem, kas tur ir pirms tām. Kad es eju no mājas ārā, es nevis piedomāju, vai bērni ņemt vai neņemt, es piedomāju, vai kāds būs tas mans maršruts. Es tagad tādu, zini, pirmo reizi ar mašīnu, tad arī pirmo reizi ar ratiem, tu izdomā, tā es iešu tur, tad es iešu tur, tā tur es nevarēšu. Jo, man nepatīk sevi ierobežot, es ejam arī pa Vecrīgu un visu kaut kur staigājam, bet, tas ir traks piedzīvojums. O, reku, Haralds, skaties jaunais tramvajs. Otrā pusē skaties, Haralds, redzi? Sabiedrības spiediena rezultātā un dažādu tādu publisku akciju rezultātā, kas ir vērsts tieši uz vidas pieejamības attīstīšanu Rīgā, ir arī panāks būtisks rezultāts, ir daudz vieglāk pārvietoties Rīgā pa ielām. Protams, kad ir arī vēl daudz trūkumu, bet tomēr tā situācija tādā 10 gadu griezumā ir būtiski uzlabojusies. Arī sabiedriskais transports ir kļuvis pieejams. Ratiņgrēzlā sēdošais beidzot var izkļūst no savas mājas, viņš grib patstāvīgi doties uz kādu no sev svarīgām iestādēm vai kaut vai pie draugu. Nu, viņš var pats aizbraukt, nevis, ka jāmeklē kāds asistents, kas viņu aizvedīs, kas viņu pavadīs. Viņš var iet tur, kur grib un tad, kad grib. Vai tas ir labi? Vai tas ir slikti? Nu, protams, ka tas ir nepieciešams. Ja ņemam neredzīgu cilvēku, ja viņam ir nodrošināta orientēšanās sistēma, ka viņš var pārvietoties brīvi, atkal neatkarīgi, kur šajā skvērā, kur mēs sēžam, arī cerams, ka te būs arī drīz renovācijas darbi un tiks pielāgots visiem cilvēkiem ar invaliditātei skaitā pieejams. Ļoti labi, ka man nav jagaida, ka man kāds atnāks, aizvedīs, bet tad, kad es varu, tad, kad man ir veselība, jā, vecā gadagājuma cilvēkiem es dodos ārā, atnāku uz soliņu, apsēžos, pats var atrast to vietu, pasēžu, parunājos ar kādu, ja tas ir iespējams, un dodos atpakaļ pats mājās. Tā kā šī vides piemība, tas ir pirmais nosacījums, lai veicinātu cilvēku ar invaliditāti izglītošanos, pārkvalifikāciju un nodarbinātību. Darbā, atpūtā, skolā, uz ielas, sabiedriskajā transportā. Katrā dzīves situācijā ik viens no mums vēlas justies brīvs, neatkarīgs un patstāvīgs. Ikvienam sabiedrības loceklim, lai tas būtu cilvēks ar invaliditāti, vecāki ar maziem bērniem vai vecāku gadagājumu cilvēki, ir jānodrošina vienlīdzīgas iespējas aktīvi piedalīties sabiedriskos, politiskos un ekonomiskos notikumos, saņemt pakalpojumus un informāciju un dzīvot vidē, kura nav šķēršļa līdzdalībai.